Re, viss ēters ir te! Es esmu skaņas vidū, tā ir ap mani. Apmēram tā var raksturot pieredzi, ko klausītājs iegūst atrodoties skaņas kupolā. Tam visapkārt izvietoti vairāki desmiti skaļruņu, kas liek izjust skaņu no matu galiņiem līdz papēžiem. Speciāla programma to sadala starp skandām, radot īpašu telpisku lauku. Tā ir īpaša bauda just skaņu, just to telpā un just kā tā ceļo, kā ceļo cauri to, kā klausītājiem, vai šādās trajektorijās, vai tādās, vai tādās, vai krīt no grieztiem uz zemi, vai ceļas augšā kā dūmaka. Daudz vietu pasaulē, piemēram Parīzē, Stokholmā, Budapeštā un citviet telpiskās mūzikas jeb trīsdimensionālās skaņas tehnoloģijas jau ir iebūvētas koncertzālēs. Šī tehnoloģija attīstījusies no 70. Gadiem, bet lai šādu pieredzi baudītu Latvijā, bija nepieciešams izveidot speciālu tērauda kupolu jeb domu un radīt jaunus skaņdarbus. To tapšanā palīdzēja Lietuvas laikmetīgās mūzikas komponisti, kuri jau pazīstami ar ambisonikas principiem. Izmantotā tehnoloģija nosaka to, kādu skaņdarbu mākslinieks komponēs. Ne visi skaņdarbi derēs un būs piemēroti šim sfēriskajam kupolam. Vislabāk te skanēs mūzika, kas radīta ņemot par pamatu ambisoniku elektronisko mūziku. Koncertā izskan pašmāju komponistu Platona Buravīcka, Rolanda Kronlaka, Lindas Leimanes un lietuviešu Mantauta Krukauska un Mataša Blauska ieraksti. Projekta mākslinieciskais vadītājs Voldemārs Johansons norāda, ka šī ir ideālā situācija, lai klausītos elektronisko mūziku. Mēs vēlamies aizsākt tādu telpiskās mūzikas un telpiskās skaņas un telpiskās klausīšanās tradīciju Latvijā jo mums kā komponistiem. Vismaz tiem, kas darbojās ar akustmātisko un elektronisko mūziku, šis te virziens ir ārkārtīgi interesants, tas, ka mēs skaņu varam dzirdēt nevis no kaut kādiem diviem skaļruņiem, bet tādā pilnīgi 360 grādu panorāmā un arī piešķirtai kustību. Pēc koncertu noslēguma skaņas kupols tiks demontēts, bet jau šogad atkal atzīmes citviet Latvijā, kļūstot par ceļojošu ambisonikas koncertzāli. Kristīne Viļuma, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.